par budžetu uzreiz arī tad sāksim, tātad nākamā gada budžetu. Pēc Nacionālās apvienības vērtējuma viens lielākais panākums, viena lielākā vilšanās, bet nu tā lūdzu simetriski, nevis to, ka viss ir slikti. Mums tādu vienu labu, vienu sliktu lietu no budžeta. Ne, nu vēl tas darbs jau ir priekšā, ja, un minējāt, ka šodien budžeta komisija turpina darbu, es domāju, ka strādās arī rīt, ja, jo ir izskatīt kāda trešdaļa no tiem priekšlikumiem, kuri ir iesniegti. Piedalās gan nozares deputāti diskutē, ja, tā kā es teiku, ka pēc pirmdienas, kad valdībā tika lemts par šo budžetu pirmajiem lasījumiem, ja, un priekšlikumi tika analizēti, nu, varbūt ir tāds kosmētisks uzlabojums, bet nekādas lielas iniciatīvas papildus klāt nav nākušas. Ja, tā kā daudz ir diskutēts par PVN augļiem un dārziņiem, ja, tad tas sadārdzinājums nebūs tik liels, varbūt kā bija koalīcija sākotnēji domājis 21%, tagad tā norma par 12% iet uz priekšu. Ja, bija diezgan, es praegu diskusiju piekdienu par šo jautājumu, es teiktu, ka tas ir tāds varbūt jautājums, kas ir šobrīd dienas kārtībā bijis, ja, tad vēl ir virkni priešlikumi neatkarīgajām iestādēm, konkurences padomes, SIF, ja, kur papildus naudas ir nākušas klāt, un nu, mēs ceram, koalīcija teica, ka iespējams dažādus priekšlikumus no opozīcijas atbalstīs, tad mēs esam gan aktīvi no Nacionālās apvienības esam iestrādājuši vairāk kā 130 priekšlikumus, ja, gan deputāti, gan frakcija, ja, tā kā esam daudz strādājuši ar nevalstisko sektoru, gan ar uzņēmēju organizācijām un citām sabiedrību pārstāvošām organizācijām, ja, kuras ir atstātas novārtā, ja, kā viņi atzīst, kad gan valdībā, kad tiek skatīts budžets, vārdu nedod arī budžets pirms tam ar viņiem nav ticis diskutēts, gan ar LDDK, gan ar LTRK, ja, tā kā tā varbūt ir tāda nebijusi praksa. Un es teiktu, ka tādēļ arī nu, nevalstiskais sektors ir pieprasījis demisiju gan finanšu ministram. Es domāju, ja šī koalīcija turpinās tādā garā strādāt, neuzklausot nevalstisko sektoru, tās demisijas varētu pieprasīt diezgan bieži. Nu, lūk, tas gars, kā jūs sakat, kādā strādā, tā ir viena lieta, kāda tā komunikācija, bet otra lieta, protams, ir prioritātes, kas ir noteikti, kā mēs zinām, gan iekšējā arī drošība, veselība, izglītība, uz ko tad liels akcents arī ir likts, bet jūs tiešām daudz iesniedzāt no Nacionālās apvienības priekšlikumus, jums pašam šķiet, es paskatījos, kad 15 bija tur saistīts ar dažādām reģionālo vietējo autoceļu pārbūvi, tranzītielu pārbūvi, Latvijas dzelzceļš, Rail Baltica, līdz kam mēs arī tiksim tā tālāk. Bet, zumē, tas kopējais opozīcijas, nu, tā tas fiskālā ietekme 5 miljārdi apmēram kopumā jūsprāt iesniegt pa virsu jau tā šobrīd budžetam kuram izdevuma daļa ir lielāka prieņēmuma daļa tā ir atbildīga politika ar šādiem dažādiem papildu naudas ierosinājumu. Es vēlos pakomentēt par šiem 5 miljardiem. Tad ir dažādas frakcijas, ja, kuras ir iesniegušas, teikt, dažādās jomās līdzīgas priekšlikumus, ja, un šajā gadījumā tie visi ir saskaitīti kopā, un tā fiskālā ietekme noteikti nav tik liela, ja, tā ka, teiksim, gan apvienotais saraksts Nacionāla apvienība ir iesniegušas. Pat ja divreiz mazāk, pat ja 2 miljardi, pieņemsim, vai 2,5. Bet pats arī pirms brīža minēja nosaukt šos lielos virzienus, ja, gan izglītība, veselība un drošība. Iekšējai drošībai, nu, īsti nekā šajā budžetā nav, ja, un arī es teiktu, ka tas ir tas pat, nu, kritiskākais, svarīgākais, ja, kas teiktu, ka te daudz runāts par citiem jautājumiem, nu, bet stiprināt iekšējā drošība ar šo budžetu nav, ja, un redzam, ka tas algu pieaugums gan ugunsdzēsējiem, policistiem, viņš ir ļoti niecīgs, ja, tā kā mēs esam piedāvājuši palielināt par 30%, ja, lai varētu kaut daļēji aizlāpīt šīs brīvās vietas vakances, ja, kur ir minēts, ja, Rīgā policijā trūkst ap 40%, ja, darbinieku, tā kā es teiktu, ka šī ir kritiskākā nozare, kritiskākās cilvēku grupas, par kurām šajā budžetā nav padomāts, ka arī es teiktu, te tā diskusija noteikti arī saimā būs ļoti liela par šo, kā var saukt budžetu par drošības budžetu, ja vispār iekšējai drošībai nav atvēlēt līdzekļi. Tas ir būtisks moments, ko es arī pats sakāt. Es domāju, vai tas ir opozīcijas redzīgums, kas nāk pār jums šobrīd tā, kopumā, vai jūs arī paši būtu palikuši koalīcijā, tad tieši tāpat būtu kaut kāda iekšējās diskusijās kritika par esošiem trūkumiem, un jūs tik un tā būtu aktīvi nākuši ar saviem akcentiem, ierosinājumos papildinot šo budžetu. Vai nu tagad tas ir tomēr cits principiālais opozīcijas kritikas skats, ko jūs šobrīd izklāstāt? Man bijusi iespēja būt gan ekonomikas ministram, gan satiksmes ministram, un, protams, es šīs jomas labi pārzinu, un redzu, ka satiksmes ministrs, acīm redzot, nav piedalījies budžeta sarunās, ja, jo te nekādas tās prioritātes papildus budžetā nav panākts, ja, un tad ir tas jautājums, kā mēs vērtēsim tos pārējos ministrus, ja, kuri nav šo trīs lielo jomu pārstāvi, gan aizsardzība, veselība, gan izglītība, ja, kā viņi pasniegs saviem vēlētājiem, savām nozarēm šo budžetu. Ja. Nākamais varbūt atkal būs cits prioritāts, ja, bet tas jau nenoņem no dienas kārtības tās problēmas, piemēram, kāds ir satiksmē, ja, tā ka
ceļu remontam uzturēšanai naudas ir palikušas mazāk. Latvijas dzelzceļš, es teiktu, ir uz tāds bankrots liekšņi, ja nespēja nomaksāt gan rēķins, gan sociālās iemaksas par saviem darbiniekiem, sabiedriskā transporta biļešu kompensācija. Ja tad, tur ir divi risinājumi šobrīd, tikai palielināt biļešu cenas vai samazināt reisu skaitu. Ja, tā kā es teiktu, ka nozarē, kurā es biju pirms brīža, noteikti budžeta sarunās, tās prioritātes man būtu bijušas, un es par viņām būtu cīnies. Par satiksmes nozari tad arī turpināsim Real Baltica. Jūs bijāt tātad ministrs, ja nemaldos, apmēram 9 mēnešus ap to laiku dieņēmāt sēdējāt šajā krēslā. Izgaismojās ļoti daudz projekta sadārdzinājumi, salēlinājumi, atklāsmes, ka nav nec naudas, nec laika. Vai jūs pats savā laikā pamanījāt, ka gluži ne viss iet pa sliedēm, ja tā var teikt? Es teiktu, ka es biju tas, kas par šīm lietām sāk runāt, ja, un man nelikās pieņemam, iepazīstoties ar šo projektu, redzot to patieso ainu, ka tā nesaskan ar to, ko bija iepriekšējais ministrs laika arī publiski runājis, gan arī valdības sēdēs. Es teiktu, ka būtībā sabiedrība tik maldināta, un arī kolēģi, tas, ko arī nu, šajās pirmajās nedēļās es arī uzzināju par šo projektu, ja, ka gan projektēšana kavējās tur pa 3 gadiem, pat finanšu pieejamība ir stipra, es teiktu, tāda viļņveidīga un nesekmē. Nu, labi, pamanījāt, bet jā. Nedzirdēju jūsu to trauksmes zvanu, negribēju dzirdēt, kāpēc tajā brīdī, tā, kad jau tiešām es atceros janvārī šī gada sākumā jūs skaidri minējāt, ka ir ievērojams kavējums projekts piedzīvo un tā tālāk, ir gan Covid, protams, kara darbība, daudz, kas ir šo visu ietekmējis, bet vai tajā brīdī tā korekcija, nu, to mēs esam gadu gandrīz pazaudējuši, neviens tā kā... Es teiktu, ka mēs valdību saprunājām. Ja tajā laikā arī es devos pie premjerministra un es teicu, ka Krišāna tā situācija ir diezgan kritiska. Un, ja turpinās tā, kā tas ir bijis līdz šim, tad te ir liels briesmu šim projektam. Nu, tā patiesa aina tiešām ir savādāk nekā bija iepriekš runāts. Un, es inicēju šo starpministrijas sadarbības grupu, ja, kur piedalījās ne tikai satiksmes ministrija, bet visi iesaistītie. Un, es teiktu, ka tur bija veiksmīgs jau rezultāts zemju atsevināšanai ir izcinājums, lai tā nekavētu būvniecību arī iestrādnes, kā varētu sekmīgi pabeigt šo projektēšanu. Ja, jo mums šeit ir nepieciešams nodrošināt šī projekta gatavību, gatavi projekti, ja, tā kā, lai mēs uzreiz varētu sākt būvēt. Un tad arī Eiropa ir daudz atvērtāka un ir iespēja daudz lielāk šiem dažādiem projekta stadijām, objektiem dabūt papildus līdzekļus. Tagad darīt, lai to projektu gatavību nodrošinātu vēl šo tēmu? Man liekas dīvaini, kad pēdējos 3 mēnešus šī grupa starp ministrijām, ja, kur veiksmīgi bija uzsākusi darbu, es teiktu, ka ir likvidēta, ja tā kopā vairs nesanāk. Neesmu dzirdējis arī par kaut kādām prioritātēm budžeta kontekstā. Real Baltica projektam šeit nav pilnīgi nekā, apaļ nula, bet ir diezgan skaidri, ka bez nacionālā finansējuma, bez budžeta finansējuma papildus nu, neiztikt. Ja, tā kā, un tam ir jābūt tuvākajā laikā. Tā kā es teiktu, ka turpinās tāda snauda, bet te būtu jāturpina tas, kas bija iesākts, tās problēmas, kas bija aktualizētas, nu, tad viņas ir jāpārstāv un jārisina visos līmeņos. Ne tikai satiksmes ministram, arī premjerē ir jābrauc uz Briseli, jārunā arī ar saviem kolēģiem Baltijā. Tā kā viņam ir šim projektam nepieciešams papildus, es teiktu, tāds uzrāviens, ja, un ir jāpamostās no šīs ziemas miega, bet visos līmeņos arī prezidentam, tā kā mums ir jābrauc, jāaktivizējas, jo, nu, ja mēs nemācēsim un nebūsim pietiekami asi, lai paprasītu papildus finansējumu šo trūkstošo finansējumu, neviens mums viņu nedos. Nu, no dzelzceļa tālāk pie aviācijas, tātad laikā, kad jūs bijat satiksmes ministrs, jūs pieminātais Krišāns Kariņš bija premjers, un viņš arī lidoja ar šiem avio reisiem, un ir, nu, jau ir atklājies, ka summas ir bijušas lielākas, tātad 1,3 miljoni, un arī reisu skaits ir bijis 2 reizes lielāks. Vai jūs to laiku zinājāt, vai jūs to laiku interesējāties par šo? Nē, tas nekad nav bijis runāts vai arī nav bijis valdības dienas kārtībā. Arī redzam, ka šajos budžetā, kur ir atspoguļots dažādas pozīcijas, nekur iekšā šādi lidojumi nav bijuši. Arī budžeta komisijā mēs uzdevām jautājumu, vai koalīcija ir ieplānojusi arī nākamajiem cēlienam šādas lidojumus. Tā kā neviens, viss varbūt sarkst, un neviens neko neatbilst. Tā kā neatbildes teikt, ka nu, 36 lidojumi, ja, tad nu, tā ir bijusi ikdiena. Tie nav bijuši kaut kāda konkrēta ārkārtējas situācijas. Un, ja redzam, ka 60 000 lidojumi mums Briseli, ja, tad
Es teiktu, ka tā situācija nav īsti normāla. Ja, un mums ir pietiekami labs šis lidojuma galamērķa klāsts no Rīgas. Ja, un man bieži vien mani kolēģi no Igaunijas Lietuvas ir teikuši, kas jums nekaiš, jūs varat uz Briseli mierīgi izlidot. Arī bieži vien viņi izmanto mūsu lidost. Ja, tā kā es teiktu, ka tie ir galamērķi, kuri ir ļoti viegli un vienkārši sasniedzami. Ja, pašam jums nebija tāda vajadzība bijusi ar īpašiem privātiem reisiem lidot savā? Nē, laikā. Pat nav nācis prātā tā doma. Mēs sēžam kopā ar visiem citiem, kas lido. Un, es jau minēju kolēģi. Ja tad mums bija sanāksme ar Igaunijas un Lietuvas ministriem Tallinā, un Lietuvas kolēģis viņš arī šajā situācijā teica, nu, ka jums ir daudz vienkāršāk. Viņi no Viļņas lido uz Helsinkiem un tad uz Tallinu. Ja, tā kā bieži vien arī lidojumos sanāk satikt citu valstu kolēģis, ja, jo mēs citreiz sanāk arī pārsēsties. Tā kā es teiktu, ka tur ir pazudus kaut kāda realitātes sajūta, ja vēl līdzi ņemot fotogrāfu. Ja, tā kā, nu, kas būs nākamais? Tur masieris pavārs. Ja, tā kā, Nu, ko šobrīd darīt, jūs prāt? Es pieļauju, ka jūs teiksiet, ka jā, demisija un tā tālāk vajag uzņemties atbildību, bet tā ir mana tāda tagad provokācija iespējams. Ko jūs uzskatāt, kas jādara ārlietu ministram, kas jādara premjerei, kas turpina it kā šo nu, tā kā pārņēmu samatu kursu, tas nenozīmē, ka viņi uzreiz lidot. Nav runa par to turpināšanu. Kā būtu jārīkojas pašlaik valdībā? Varbūt arī valsts kancelēja, kas organizē šos gādāja lidojumus? Kariņa kungs ir pieredzējis politiķis, ja, un arī premjers ir izteicies pietiekami skaidri par šo jautājumu. Es domāju, ka nu, no sabiedrības arī šis sašutums nekur nepazudīs, un nu, tie lēmumi ir jāpieņem viņam. Un, es ceru, ka tuvākajā laikā kaut ko arī kaut kāda skaidrība no viņa puses būs, ja šobrīd viņš tā laipo skatās situāciju, kā sabiedrība to uztvers, kā vienotības vēlētāji to uztvers, bet nu, tā problēma, es teiktu, ka viņi ir bijusi diezgan ilgi notušēti, ja, un tas, ko mēs tagad redzam, katru nedēļu ir jauni fakti, gan par tiem cilvēkiem, kas brauc kopā ar viņu gala mērķiem, tad arī būtu svarīgi saprast, kas ir šie pasākumi, ja, jo Atklāti, tad bieži vien šādi pasākumi tiek organizēti pusgadiem iepriekš, un tu zini, kad viņi būs, tu esi iepriekš apstiprinājis dalību, ja tā kā nu, tur ir dažādas opcijas, kā varētu daudz lētāk aizlidot līdz šiem galamērķiem, līdz šiem pasākumiem, un nebūtu tērēts tik daudz nodokļu maksātāju naudas. Būtu Kariņam jāatkāpjas šī iemesla dēļ? Būs interesanti redzēt arī, ko valsts kontrola savā šajā revīzijā par šo visu lidojumu kopumu teiks, bet... Nu, ja īsti nav pamatojumi un tās nav bijušas ārkārtas situācijas, tad es domāju noteikti. Paldies par interviju tik tālu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Turpināsim vērot, kā virzās budžeta vētīšana Saeimas komisijā un pēc tam tad jau arī balsojumā parlamentā. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies.